Re, viss ēters ir te! Jēkabpils reģionālā slimnīca saņēmusi sūdzību par attieksmi pret pacientu uzņemšanas nodaļā. Neatliekamās palīdzības mediķi ievaduši kādu vecāka gadagājuma kungu, taču ātra palīdzība neesot sekojusi. Viņa meita stāsta, ka bijusi arī ārsta skaļa bļaušana. Slimnīcas vadība norāda, ka konkrētais gadījums tiek izvērtēts. Turpina Vidusdaugavas TV. Līvāniete Rita Semeiko savu tēvu jau apglabājusi, lai gan reanimācijas darbinieki darīja visu, lai palīdzētu, 90 gadus vecā sirmgalvja veselības stāvoklis bija pārāk smags. Veicot ikdienas darbus sava tēva būvētajā vasarnīcā, Rita joprojām ir šokā par attieksmi, ar kādu saskārusies gan pati, gan viņas tēvs neilgi pirms nāves. Lai gan viņš uz slimnīcu tika aizvests ar sūdzībām par asiņu vemšanu un augstu asinsspiedienu, mediķi uzreiz viņu neizmeklēja un līdz pārvešanai uz reanimāciju pagāja vairākas stundas. Te pašā telpā ieveda sievieti reibumā. Un tad man zvanīja draudzenies, jo biju teikusi, ka tevam slikti. Mēs sākām runāt pa telefonu un es laikam staigāju un runāju, ka nu neviens nepievērš uzmanību un kā tad tā iereibušai personai uzreiz pieskrien klāt. Un tad tas, cik es saprotu, ārsts, laikam dežūrārsts, viņš pieskrēja man klāt un sāka, es pat neteikšu, ka liek, bet aurot. Tuvu klāt man pienāca, es pilnīgi aurot uz manis, kā es atļaujos, kad ko tādu runāt, ka tā sieviete ir citas kategorijas un mēs esam citas kategorijas. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja Margarita Meļņikova uzsver, ka slimnīcas jaunā valde, kas darbu sāka pirms nepilniem 2 mēnešiem, apņēmusies izpētīt katru šādu gadījumu, un arī par konkrēto situāciju šobrīd tiek vākta informācija un aptaujāti visi iesaistītie. Protams, nav pieļaujama ārstu vai cita medicīniskā personāla, nu teiksim, rupjā attieksme pret pacientiem. Katru gadījumu cenšos izrunāt ar personālu, plus mēs plānojam arī veikt tādus klīnisko gadījumu, gan pozitīvos piemērus, gan negatīvos piemērus, arī visu ārstu un iesaistīto personāla, nu, teiksim, sastāvā, ja? Lai mēs konkrēti varētu paskatīties, ko mēs varējām darīt savādāk. Atbildot uz jautājumu par gaidīšanu, slimnīcas vadība uzsver, ka tukši uzņemšanas nodaļas gaiteņi nenozīmē, ka nodaļai nav pacientu, jo ārsti klientus izmeklē kabinetos, tātad bieži vien ir jāgaida tādēļ, ka ārsti apkalpo citus pacientus. Tāpat laiks uzņemšanas nodaļā ievelkas, kamēr tiek gaidīti analīžu un citu pārbaužu rezultāti. Savukārt tas, kurš pacients nodaļā tiek apkalpots vispirms, tiek izlemts, ņemot vērā veselības stāvokli. To vai Ritas Semeiko tēva gadījumā uzņemšanas nodaļas ārstniecības personāls nav pieļāvis kādu kļūdu, Jēkabpils reģionālās slimnīcas valde vēl nevar pateikt, bet sola to skaidrot. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.